Nu, mă. Sandro, Markus, gata, jūs sāk kārtējo savu lidojumu. Centrifuga, tu lidos. Čau, Markus! Oh! Privet ļotčikām! Kas? Ja. Tāda centrifuga, tu viņi visi saskries iekšā un varēs lidot. Kas vēl mums šita tāds ir? Leidi mums ir vēl. Tāk. Tāk. Kas vēl mums ir? Wow! Super! Jo, Markus uzirdu, jo! Wow! Nova. Sen veli duoja. Markus un mamma. Wow! Cikātriņš. Kā īstiem kosmonautiem. Ātrums. Atencionu, uzmanību. Oi, vēl ātrāk. Šausmas. Man acīs mirgo. Nu, ātrums. Wow. Markus un mamma īstie varoņi. Super! Un augstā tajā pacēlā vēl. Ukti! Vēl augstā! Vai! Vai! Vau, tagad skaļ... Crazy! Kā tur Markus? Wow, cik augstu. Un vēl augstā. Vai jūs esam gatavi? Jo! Wow! Gandrīz kā šitā, lietučā tarelka. Pitsburgā. Kādi apgriezīsies? Ai! Otrādi viss apgriežas! Vau! Visi jau... bļaustās! Vau! Tur laikam iekšā krūti sēdē tagad. O, ļotčiki! Atencion! Mums jau iet uz beigām. Jau lēnāk, laikam jau tūliņ
tu linja obija zemesijas, mani kosmonauti. Rekuredu. O mamma, Markus, rekur. Kosmonauti atbrauc. Wow, nu super bija. Man gan būtu bail tur iekšā līsti. Ceļš, ka tu atrādi griešu. Tuvēs super. Drosmīgie kosmonauti atlidoja!